Re, viss ēters ir te! Pret Krievijas sākto karu Ukrainā joprojām notiek protesti pie Krievijas vēstniecības Rīgā, bet citā piketā pie brīvības pieminekļa ieradušies Baltkrievu kopienas pārstāvi. Viņi pauž solidaritāti Ukraiņiem un protestē pret savā valstī šodien notiekošo referendumu, kā rezultātā vēl vairāks tiks nostiprināts autoritārā līdera Aleksandra Lukašenko režīms. Un tiešādē mums pievienojas kolēģi Madara Līcīte. Sveiki, Madara, cik plaši apmeklēts ir šis pasākums un pret ko un par ko iestājas sanākušie. Sveicināti, Laura, labdien, skatītāji. Pirms brīža šeit bija krietni lielāks pulks sanākušo cilvēku, tagad ir devušies protestēt pie Krievijas vēstniecības. Protams, pirmkārt šeit izskanēja uzslavas Ukrainai, taču cilvēki pauž arī satraukumu par notiekošo referendumu, kā rezultātā netika vien vairāk tiks nostiprināta Aleksandra Lukašenko vara. Tāpat nākamajās 10 gadēs tikpat kā nebūs iespējams piedalīties vēlēšanās opozīcijas pārstāvjiem, taču arī tiek dot atļauja referenduma rezultātā, var tik dot atļauja tās teritorijā izvietot kodolieročus. Un sarunai mums pievienojas par brīvu Baltkrieviju, valdes locekla Gerda Kilinieca, labdien, un sakiet, ko šis referendums nozīmē gan Baltkrievijai, gan arī mums Latvijai? Tas nozīmē to, ka to, ko jūs nu pat minējāt, ka principā mēs nodrošinām to, ka mūsu kaimiņos turpina dzīvot pilsonis Lukašenko, kurš varas grožas nav gatavs atdot. Interesanti, ka arī ar matemātiku viņiem neiet, nu pat par, ir ziņas par to, ka iespējā nobalsot pirms tām ir nobalsojuši 40% cilvēku, kas absolūti nav taisnība. Tāpat arī šodien arī protestā, tas, ko pamanījāt, ka cilvēki ir ar krustuņiem uz maskām, kas ir tāds savu veidu protests pret to, ka kā viņi plāno īstenībā iet balsot, lai šie biļeti nebūtu īsti, vilkt divus krustiņus, to vai to kāds ņems vērā un kāda beigās būs rezultāti, to mēs, protams, nezinām. Nusaprāt, cik bīstam ir tas, ka varēs izvietot kodolielu ieroču uz Baltkrievijā? Ņemot vairāk, ka tā ir valsts, tāpat kā Krievija, kurā pie varas ir cilvēki, kuriem absolūti nevajadzētu atrasties pie varas un nevajadzētu būt šādiem ieročiem, tas ir ārkārtīgi bīstami. Mēs tie ir cilvēki, kuriem nav ko zaudēt. Tie ir cilvēki, kuri ir izdarījuši visu, lai dzīves viņiem pēc tam nebūtu. Mums vienīgā cerība ir, lai mēs visu kopā varētu izdarīt tā, lai tas vienkārši pēc ātrāk, pēc iespējas ātrāk beigtos. Vai jūs varat Baltkrieviju šorīt nav pavērties par tādu kā Krievijas vasaļvalsti? Pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Tas, ko mēs redzam, ka tas tā jau ir bijis arī kopš 20. Gada prezidenta vēlēšanām. Šobrīd laima nelēmē, ka ar visu to, ko ar karu Ukrainā, atkal ir arī Baltkrievija parādījusies ziņās. Tas nenozīmē, ka tur visu šo laiku nekas nenotika vai ka viss bija kārtībā. Vēl ar vien ir vairāk kā 1000 politijas lodzīto cietumos. Tev var aizturēt par to, ka šobrīd tas, ko mēs šodien šeit redzējām, mēs Baltkrievijā visi jau būtu autozākos un ceļā uz tiesu, principā. Paldies jums liels par sarunu. Piebildīšu, ka protesti pie Krievijas vēstniecības turpinās jau 4. Dienu, un arī sanākušie cilvēki visu vienojušies iet un turpināt protestu. Kolēģi, tagad vārds jums. Jā,